Re, viss ēters ir te! Jauno doktorantūras studiju modeli Izglītības un zinātnes ministrija pieteica, ka viena no valsts prioritātēm jauno zinātnieku sagatavošanā. Tas zinātnieku un pētnieku karjeru padarīs pievilcīgāku, kā arī garantēs, ka arvien vairāk cilvēku iegūs doktora zinātnisko grādu, tā uzskata reformas autori. Pašlaik ministrija modeli pilnveido un ieceredz, ka reforma ieviesīs pakāpeniski līdz 2026. Gada beigām. Un šodien kopā ar Pasaules Bankas ekspertiem notika šim tematam veltīta konference un par galvenajiem secinājumiem bija Tāna Strate. Latvijā, salīdzinot ar citām Eiropas Savienības valstīm, 2018. Gadā bija zemākais doktora grāda ieguvējs skaits uz 10 000 iedzīvotājiem, liecina pēdējie apkopotie dati. Jaunāku salīdzinošu rādītāju nav, bet tas nenozīmē, ka būtu noticis būtisks izrāviens. Ja tā turpināsies, ir riski, ka esošie pētnieki un zinātnieki novecos, tikmēr gados jaunā paaudze akadēmisko karjeru neizvēlēsies. Tāpēc top modernāk doktorantūras modelis, kas cita starpā nodrošināšot konkurētspējīgus ienākumus. Jaunais modelis ilgtermiņā sagatavos prognozējumu skaitu jauno doktoru, nodrošinot nepieciešamos cilvēku resursus ar atbalstošas kapacitātes pētniecības un inovācijas spējām Latvijas augstākai izglītībai, zinātnē un uzņēmējdarbībai. Tāpat modelis paredz, ka studentam noteikts laiks jānostrādā augstskolā, jāvelta laiks arī pētnieciskajiem vai studiju darbam. Turklāt paredzēts šo darbu padarīt stabilāku. Esošajā sistēmā liela daļa akadēmisko amatu ir vēlēti amati, kā arī daudzus darbiniekus pieņem uz noteiktu laiku. To plāno sakārtot. Pieaugot nodarbinātības stabilitātei, sakārtojot šo slodžu sistēmu, vajadzētu pieaugt to cilvēku īpatsvaram, kuri institūcijā strādā pilnu slodzi, un attiecībā uz viesdocētājiem, tad, protams, nodarbinātības nosacījumiem ir jābūt salāgojamiem un arī motivējošiem. Lai tas notiktu un reformu veiksmīgi varētu pabeigt ievies 2026. Gada nogalē, tiek plānots arī papildu finansējums šo mērķu sasniegšanai. Vita Onstrate, Latvijas televīzija.